Upeņu raža šogad Latvijā būs maza, dažās lielsaimniecībās ogu nebūs nemaz. Iemesls ir gan aprīlī un maija sākumā piedzīvotās salnas, gan jāņogas stiklspārnes, kaitēklis, kurš iznīcina upenes, jāņogas un ērkšķogas. Daļai bioloģisko saimniecību tas ir iznīcinājis 75 līdz pat 100% upeņu lauku. Turpin Īveta komisāra Gorodņiči no Zemgales reģionālās televīzijas. Šeit mēs redzam krūmu, nu, kurām tikai dažas zaļās lapiņas palikš. Iz to viņam it kā risks, ka viņai iekšā neuzdod zarost. Raimonds Saukums ir integrētās audzēšanas skolas agronoms. Viņš ir ieradies novērtēt vienu no stiklspārņu skartiem upeņu laukiem. Nu, griežam apakšējos zarus pie saknes. Nu, redzam, ka te viņš ir vesels, bet augšējā daļa ir, iets, kur ir kaitēklis ir iekšā. Tāpēc es kā pirmīti minēju, kad ir jāgriež ir līdz veseliem audiem, no tur, kur ir viņš dzīva koksnē, ja? Tik tālu. Zemnieku saimniecības Pāvuļu saimniekam Gintam Balodim ir 4 hektāri bioloģiski audzētu upeņu pēc stiklspārņu uzlidojuma. Zaudēti 80% upeņu. Mūsu saimniecībā situācija ir tāda dramatiska, kopš lapas ir sākušas augt. Es konstatēju, ka apmēram 70-80% no visiem ogu krūmiem ir nu, ar sausiem zariem. Un jā, tas ir stiklspārns, kas ir sabojājis mūsu stādījumus, ko mēs pa pēdējiem 2-3 gadiem esam nopelnījuši. Tas viss mums tagad būs jāatgriež atpakaļ, lai mēs vispār varētu to lauku saglābt. Savukārt saimniecībā Berī Park, kur īpašumā ir aptuveni 80 hektāri liela upeņu platības, daži lauki ir bojāti pat 100% lielā apjomā. Tie ir lieli zaudējumi, kas mērāmi vairākos tūkstošos eiro. Ja upeņas pagājušajā gadā maksāja apmēram vairumā, es nezinu, eiro 60, eiro 80 kilogramā, un no labu lauku tev var būt nu, tona, divas, trīs, labākiem audzētājiem ir arī 4 tonas, nu, tu rēķini, tas nozīmē, ka nu, 2, 4, 6, 8 tūkstoši. Stiklspārņu kāpurs izgrauž ogu krūmu zariem serdes daļu, izveidojot melnēju, tāpēc bojātie zari nokalst. Ja laikus netiek pamanīta stiklspārņu klātesamība, jau viena gada laikā postījumi var sasniegt pat 100%. Kā pirms 100 gadiem, tā tagad nu, īsti citas metodas nav. Ļoti svarīgi jau vasarā novērot un sākt izgriezt rudens pusē, rudenī visus bojātos, neattīstītos zarus izgriezt un sadedzināt, to darīt arī agri pavasarī, tā mēs ierobežojam šo kaitēklu. Kā norāda eksperti, līdz šim Latvijā tik lieli kaitējumi nav piedzīvoti. Šobrīd zaudējumu apmērus apzina teju visā Latvijas teritorijā. Saimniecību vadītāji ir skumjām atzīst, šogad ražas nebūs. Tas ļauj prognozēt arī upeņu cenu pieaugumu. Es ļoti ceru uz kooperatīvu atbalstu. Ka mēs to visu darīsim kopā, ne tikai novāksim upenes un realizēsim viņas kopā, bet arī meklēsim izeju ārā no šīm te problēmām, kas mūs šogad, diemžēl, ir apsēdušas. Šobrīd kooperatīvi gatavo ziņojumu par zaudējumu atlīdzināšanu, kas piedzīvoti nesenajās salnās, un jau diskusiju līmenī lemj par jauna ziņojuma sagatavošanu stiklspārņu radīto zaudējumu atbalstam. Īveta komisāra Gorodņičija, Miku Sandersons, Zemgales reģionālā televīzija.